Labrīt! Liels prieks būt šeit kopā ar jums un dalīties tajā pieredzē, kāda mums ar valsts simtgadi bija Liepājā. Tātad mans referāts šodien būs ar nosaukumu Tvaikoņa kuģis ar ātavu sagaidīšana Liepājā, Liepāja Latvijas starptautiskās dalībvalstis. Šeit es ieliku nelielu atskatu vēsturisku uz Tvaikoņa Saratovu no 20. Gadsimta sākuma kādas pastkartes. Un tas, uz ko mēs Liepājā koncentrējāmies, bija tieši tie notikumi, kas risinājās Liepājā un Liepājas apkārtnē neatkarības kara laikā. Un uz to būs vislielākais uzsvars. Tātad tas ir tās augtais Latvijas pagaidu valdības Liepājas posms, kurš sākās janvāra sākumā, kad Latvijas pagaidu valdība bija spiesta pārcelties uz Liepāju. Un noslēdzās jūlija sākumā, kad pagaidu valdība devās atpakaļ uz Rīgu. Un tad šis ir apmēram pusgads, kura laikā notiek ļoti daudz sarežģīti notikumi. Un mēs zinām arī, protams, ka šie sarežģītie notikumi arī lauž galvas bērniem skolās, jo divu gadu laikā, un arī šajā pusgada laikā, kas notiek Liepājā, notikumi ir tik daudz un tik daudz ir iesaistīto pušu, ka cilvēki bieži vien ir apjukuši. Un tas mūsu mērķis bija ar šiem pasākumiem un šiem notikumiem Liepājā sakarā ar simtgades svinībām, varbūt vairāk tieši izstāstītu un parādītu šos notikumus saprotami, es negribētu teikt vienkāršot, es gribētu teikt saprotami, visiem saprotami. Un tas pagaidu valdības posms Liepājā ir pietiekami sarežģīts, lai šie pasākumi, protams, būtu daudz, jo ir jāizskaidro tiešām vairāku pasākumu kopums. Un tad viens no tādiem lielākajiem, es teiktu, pasākumiem bija ekspozīcijas veidošana, kura sākās jau vairākus gadus pirms simtgades svinībām. Un ekspozīcija bija iekārtot, no joprojām ir apskatām Liepājas muzejā divās zālēs. Un šīs divas zāles ir iekārtotas, pirmā ir veltīta šiem neatkarības kara notikumiem Latvijā un Liepājā, un otrā zāle ir tieši pagaidu valdībai. Šeit jūs redzat nelielu ieskatu ekspozīcijā. Protams, ekspozīcijas veidošanā mēs saskārāmies ar ļoti daudz dažādiem šķēršļiem. Viens no tiem, protams, bija tas, ka daudzi citi muzeji, protams, priekšmetus, kas saistīti ar Liepāju, vēlējās paši izlikt. Tieši tā iemesla dēļ, ka bija šī simtgades svinības un šis lielais notikums. Un, protams, bija grūti atrast dažādus priekšmetus, kas pārklāja to laika posmu, jo šis laika posms ir pietiekami mazs, kā mēs zinām, īs, es gribētu teikt, pietiekami īs, un vispār priekšmetu parasti no kara laika saglabājās diezgan maz. Bet kopumā šai te ekspozīcijai, manuprāt, izdevās sasniegt mērķi. Ekspozīcija tiešām, es teiktu, ir lieliska. Man ļoti patīk šī ekspozīcija un tas, protams, man subjektīvais viedoklis, bet arī tas, ka ekspozīcija saņēma vairākas balvas, arī Liepājas kultūras balvu 2018. Liecina par to, ka arī citiem šī ekspozīcija ir patikusi. Un arī apmeklētība liecina par to, ka cilvēki ir ieinteresēti šajā tēmā, un ekspozīcija ir sasniegusi savu mērķi. Vēl atsevišķi man varbūt jāizceļ ekspozīcijas atklāšanas pasākums 2018. Gada 2. Novembrī, kurā piedalījās ļoti daudz lūgtu un svarīgu viesu. Un arī pirms 100 gadiem Liepāja ļoti svarīga bija starptautiskā, Liepāja un Latvijai ļoti svarīga bija starptautiskā sadarbība. Un arī šeit mēs attēlā redzam,
Francijas vēstnieci, Britu militāro atašeju un Amerikas Savienoto Valstu vēstniecības pārstāvi, kur piedalījās šīs ekspozīcijas atklāšanā, tādā veidā pieminot un godinot tos notikumus, kas risinājās pirms 100 gadiem Liepājā. Vēl pirms ekspozīcijas, lai aktualizētu šo tēmu, Liepājas muzejā norisinājās divu dienu zinātniska konference, kurā piedalījās 15 referenti no dažādām iestādēm, piemēram, Latvijas Universitātes, Latvijas Vēstures institūta, Latvijas Nacionālā arhīva un tad citām. Un uzstājās par tēmu Liepāja Latvijas neatkarības karā, un visi šie referāti bija ļoti interesēti arī sabiedrībā, jo cik man ir gadījies uzstāties Liepājā, un es esmu diezgan daudz uzstājusies ar dažādiem referātiem, tad sabiedrība, ne tikai, piemēram, gīdi vai skolotāji vai bērni ir ieinteresēti šajās tēmās, ļoti daudz cilvēku nāk vienkārši klausīties, kas varbūt tādās konferencēs, cik es piedalījusies Rīgā, varbūt nav tik izteikti, ka cilvēki nāk klausīties vienkārši, jo viņiem interesē, jo pārsvarā šajās konferencēs piedalās tieši šīs jomas speciālisti. Bet Liepājas konferences bija divas dienas, un viņa bija ļoti apmeklēta. Un tātad pēc muzeja ekspozīcijas atklāšanas norisinājās arī lekciju cikls, piecu lekciju cikls par dažādiem jautājumiem, kas bija saistīti arī tieši Liepāja neatkarības kara laikā. Un arī šeit mēs redzam blakus attēlu, kurā lielākā daļa apmeklētāju ir nevis zinātnieki vai skolotāji, bet vienkārši cilvēki, kuri interesējas par šīm tēmām. Un tātad vēl tāds liels notikums, kas, manuprāt, ir arī ļoti svarīgs visai Latvijai, ir zinātnisku rakstu krājuma izdošana, kurā bija, un joprojām ir iekļauti 11 līdz tam nepublicēti zinātniski pētījumi, un rakstu krājums tika izdots 2019. Gada rudenī, ja nemaldos, vēl joprojām pieejams grāmatnīcās. Un šis rakstu krājums ir vērtīgs ar to, ka šie pētījumi iepriekš nav publicēti, un tie satur arī bagātīgu attēlu un dokumentu kopumu. Tad bez iepriekš minētā norisinājās arī vesels notikumu pasākumu kopums, kuģis ar atvēl sagaidīšanu Liepājā. Un šis te pasākums risinājās 2019. Gada no 27. Līdz 29. Jūnijam un iekļāvu vairākus citus pasākumus. Tātad vēsturisku notikumu rekonstrukciju, tvekuņas ar ato sagaidīšanai Liepājā, svētku koncertu, zaļumbali un pasākumu programmu ģimenēm un bērniem. Un tātad 27. Jūnijā norisinājās svētki sākās ar dievkalpojumu Liepājas svētās Annas evaņģēliskās luteriskajā baznīcā. Un tad vakarā turpinājās ar šo te tvaikoņas rāto sagaidīšanu. Un tā bija tāda simboliska pagaidu valdības nokāpšana no klāja ar spinīgām uzrunām, dziesmām un parādi, kuru izspēlēja vairāki dalībnieki, daudz dalībnieku, piedaloties aktieriem, dažādiem mūzikas kolektīviem, arī vietējiem iedzīvotājiem. Pasākuma norises vieta tika iekārtota precīzi un stilistiski atbilstoši 19. Gada vēsturisko fotoattēlu piemēriem. Un tad ceremonijas laikā šajā pasākumā centās ievērot vēsturisko notikumu secību, par kuru arī iepriekš tika veikta priekšizpēte Latvijas Nacionālajā arhīvā. Un tālāk sekoja, rekonstrukcijā sekoja gājiens no vecās Osmalas uz Jāņa Čakstas laukumu, kur svinības turpinājās ar Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestra priekšizpējumiem, kuras atdziedāšanos un ārvalstu kolektīvu piedalīšanos. Šeit jūs redzat nelielu atskatu ar šo notikumu pirms 100 gadiem. Un šeit jūs redzēsiet dažus attēlus par to, kā šis pasākums atspoguļots 2019. Gadā. Pasākums, jāsaka, bija ļoti apmeklēts, un cilvēki bija ļoti interesēti šajā notikumā.
Un tad 28. jūnijā vakarā norisinājās svētku koncerts ar prieku un gandarījumu, kur ideja sakņojās Kārļa Umaņa runā pēc nokāpšanas no Tvaikoņa Saratova. Tad sākumā bija tematisks muzikāls vēstījums par jaundibinātās Latvijas valsts centieniem iegūt zemi, pašnoteikšanos un valstiskuma apziņu stiprināšanu līdz 19. gada jūlija sākumam. Skanēja neatkarības kara laika mūzika un roku mūzika, piedalījās jautais kurs Intis, dažādi mākslinieki, bet pēc tam norisinājās zaļu un baldi 20. Gadsimta noskaņās. Nākošajā dienā visas dienas garumā bija plaša pasākuma programma ģimenēm ar bērniem, un tās nosaukums bija pirms 100 gadiem Liepājā. Dažādas radošās darbnīcas, tradicionālās 20. Gadsimta sākuma spēka un veiklības atrakcijas. Teatrālas izdarības, uzstājās dažādi vieskolektīvi no Lielbritānijas, Francijas un Amerikas Savienotajām valstīm, kā arī pašmai mūziķi. Īpaši populārs bija Dvīda retro velobrauciens, bet vakarā Kurzemes dziesmu svētku Liepājas Olimpiskajā centrā. Tad kādi ir ieguvumi un paliekošās vērtības no šī pasākuma, no šiem pasākumu, lielā pasākuma kopuma? Tā ir startautiskā sadarbība ar Amerikas Savienotajām valstīm, Lielbritāniju un Franciju, un tās ir trīs valstis, kuras pirms 100 gadiem palīdzēja Latvijai iegūt neatkarību. Plaša sabiedrības iesaiste, sadarbība ar Latvijas un starptautiski atzītiem producentiem, ministriju, valsts institūcijām un vēstniecībām, mūsdienu sabiedrības, it īpaši jaunās paaudzes zināšanu, vairošanu un Latvijas, tātad par Latvijas vēsturi un sarežģītajiem apstākļiem, kurā valsts tika dibināta, attīstīta piedarības sajūta Latvijas valstī un dzīvesvietai, ieguldījums valsts cēlu popularizēšanā un atpazīstamības veidošanā ārvalstīs. Īpaši pozitīvi, manuprāt, ir tas, ka ir arī paliekošas vērtības, tad pastāvīgā ekspozīcija Liepājas muzejā ir zinātnisku rakstu krājums, tad ir arī konference notikusi. Liepāja ir pozicionēta kā valsts nozīmes pilsēta ar dinamisku kultūras dzīvi. Tad kopumā šie pasākumi ir bijuši ļoti daudz, un sabiedrība ir ļoti arī iesaistījusies, ļoti novērtējusi un ļoti apmeklējusi. Es teiktu, ka es, cik es esmu piedalījusies šo pasākumu organizēšanā, es esmu bijis ļoti gandarīta, ka cilvēki iesaistās, un iesaistās ne tikai tie, kas paši organizē, bet iesaistās pati Liepājas sabiedrība, ko es arī ļoti, ļoti esmu priecīga veidot pasākumus šādā vidē, un es ceru, ka arī turpmāk šādu pasākumu sērija tiks veidota arī uz citiem lieliem valstiskiem notikumiem. Un kopumā es gribu teikt, ka pasākumu Liepājā bija izdevušies. Liels paldies!